Mūsu mērķis ir sniegt skatītājiem vēl nebijušas emocijas un sajūtas, kas gūtas no modes šovu. Lai to realizētu, mums ir jāiet ārpus realitātes robežām. Citiem cilvēkiem varbūt tā liekas kā fantastikas filma, citiem kaut kas nereāls, bet mums tā pašlaik ir ikdiena. Tas, pie kā mēs strādājam, ir 4D modes skata, jau fashion shows. Ir jau trešā nakts, ir vairākas aizciešanās, protams, bijušas, bet maziņas tiks atrisināts un novērsts galvenokārt mazas kvalitātes problēmas, bet kā jau vienmēr bijis Skymoram, kvalitāte pirmajā vietā un nav nekādas atkāpes no tās. Tā kā mēs esam pirmie, kas realizē šādu modes šovu, nav iespēja paskatīties uz citu kļūdām, nav iespēja pašpikot kaut ko, mums visi pašiem jāizmēģina un pašiem jāiet uz risku. Nākamreiz droši tas būs vieglāk un nākamajiem, kas to darīs pēc, mums arī būs vieglāk. Lai realizētu šo šovu, kopumā tajā piedalās 114 cilvēki. Visam ir jābūt nevainojami. Protams, šis ir cilvēks skaits, tas nav maz. Un sīkums pie sīkuma aizņem ļoti daudz laika. Mums ir bijuši neskaitām mēģinājumi. Visam ir jābūt perfekti. Mēs esam izvēlējušies Latvijā labākos māksliniekus modeļus. Mēs pārdomājam katru mazāko niansu, sākot no galdiņa izvietojuma līdz pat personāla vizuālajiem izskatam. Jo, kā jau es minēju, mēs gribam, lai viss ir ideāli. Dotā šo projekciju dizaineri. Šoreiz ir sevišķi grūti uztaisīt projekcijas, jo viņas, kā redzēsiet, būs telpiskas. Nevis vienā plaknē, kā parasti to visi dara. Un mēģināsim ar to tikt galā kaut kādā veidā. Un to redzēsim sanāk pēc 20 stundām. Šis pasākums notiek jau 5. Reizi un katru reizi mēs kaut ko izceļamies un kaut ko darām un kaut ko pilnīgi traku. Šoreiz viss šovs ir digitalizēts. Cilvēciskais faktors ir tas, par ko es uztraucos, jo ja kaut kas noies greizi, es neko nevarēšu izlabot. Un šie ir viena no tādiem pasākumiem, kur man ir sekundes simtaļā jāpieņem kaut kādu kardinālu ļoti svarīgu lēmumu. Un ja es to neizdaru, daudz kas var mainīties. Bet tā kā es pieredusi, esmu to darīt, un šovu vienmēr izdodās, viss notiek. Tā kā ir jāstrādā diezgan nopietni, diezgan koncentrēti. Un kā vienkāršam skatītājiem es ieteiktu, enjoy the show!